Paldies. Mīļai Martai. Es skūpstu tavas rokas, tās darba neapkūst. Es skūpstu tavu pieri, tev domas gaišas kļūst. Es skūpstu tavas acis un ļaunu neredz tās. Es skūpstu tavas lūpas, tās sārtas iedegas. Tu ziedi kā puķe, aiz mīlas reips tu esi. Un mēs divi vien vairs esam uz šīs plašās pasaules. Mīlu bučas. Paldies! Tu vienmēr proti uzrakstīt dzeju tā, ka tas vienkārši izskaidro mūsu attiecību dziļumu. Un vienmēr, kur rodās tev tā iedvesma, lai pateiktu visus tos skaistos vārdus? Marta, tu neesi īsti iebraukusi. Es jau pats nerakstu tos pantīņus. Kā tu pats ne? Viņi tur ir jau nodrukāti. Tad sanāk, ka tu tikai ieraksti mīļai Martai un mīlu bučas? Jā. Cik ilgi tu man esi tā mānījis? Martiņ, bet es taču nemānos. Kā? Tā taču nav nekāda mānīšana. Stulbā Marta, es vienmēr domāju, ka tu uzraksti visus tos skaistos vārdus un spēj man sacījot kaut ko. Neraugi, es tevi mīlu, Martiņ, es mīlu, es mīlu tevi, kā vilnis jūrmalu, kā ziediņš smaržu, kā mēnesis nakti mīl, kā rudens sauli. Es mīlu tevi tā, kā vārds mīl ausis, kā stars mīl aci, kā pukstienis tavu sirdi mīl. Es mīlu tevi, Marta. Redzi, ja tu gribi, tu arī vari kaut ko skaistu sadzīvot no sirds. Vāru, tevi es vāru.